Un turpinājumā Armands Lozinskis, 26 gadi, Rīgā. Armands, lūdzu, mikrofons. Tautā Armands ir saukts par Renāru Kauperu, un šodien viņš izpildīs dziesmu Slidotava. Aiziet! Spiežam play! Slidotavu un klusi pavadīju es uz baltā sniega ēnu tavu. Tu slīdēji pa slidotavu, tu slīdēji pa slidotavu, klusi pavadīju es uz baltā sniega ēnu tavu. Tu slīdēji pa slidotavu. Slidotavu un klusi pavadīju es uz baltā sniega ēnu tavu. Tu slīdēji pa slidotavu, slīdēji pa slidotavu un klusi pavadīju es uz baltā sniega ēnu tavu. Tu slīdēji pa slidotavu. Labi. Aplausīgs, aplausīgs. Tas izstāsta, ka kustība bokserī vairāk tā slidot, viņai vajadzētu šitā. Boks slidot labāk, jā? Ļoti labi, ļoti labi. Tu slīdēji pa slidotavu un klusi pavadīju es uz baltā sniega ēnu tavu. Tu slīdēji pa slidotavu un atkal viens ar sapni savu. Es paliku uz pasaules. Tu slīdēji pa slidotavu, malā stāvu es. Atkal viens ar savu sapni, es paliku uz pasaules. Tu slīdēji pa slidotavu un klusi malā stāvu es. Slīdēji pa slidotavu un klusi pavadīju es uz baltā sniega ēnu tavu. Tu slīdēji pa slidotavu. Paldies! Aplausus, vētrais aplausus Armandam. Droši mikrofonu patur pie sevis. Gan jau viņi vēlēsies dzirdēt vēl tavu balsīti. Lūdzu, sākam ar Streipu kungu. Ļoti nopietna seja. Gandrīz visas dziesmas laikā varēja drusku vairāk pasmaidīt. Aktīvs tu biji uz skatuves, bet seja bija tāda diezgan drūma. Balss gan tīri laba. Varbūt kāds drūmas notikums tad, kad ies, nevar jau zināt. Nē, seja ir drūma jau ikdienā. Jāmācas seju uztaisīt tā priecīgāku varbūt. Paldies. Agnes, lūdzu. Varbūt sejas izteiksmi mainītos, ja tev būtu kājās slidas. Jā. Ļoti labs komentārs, ļoti labs komentārs. Bet šo dziesmu es esmu dziedājis. Un šo dziesmu es dziedāju tālajā jaunajā gadā, kur es neatceros, kopā ar Ivo Fominu. Un šī ir patiešām romantiska un skaista dziesma, un varbūt tev vajag paņemt par skatuves partneri kādu no brīvīgajām dāmām, kas šovakar šeit piedalās. Un slidot kaut kur, kaut ko darīt kopā. Paldies, Agnes. Paldies. Mārtiņam, kas piebilstams? Man jautājums Agnesei, kad tu dziedāji to dziesmu, vai tev bija slīdes kājās? Nē, nebija slīdes kājās. Bet Ivo bija slīdes tā kā ap kaklu, un tad Ivo tā griezās, un es teicu, Ivo, ja tās slīdes tā kā trapīs man sejā, tā kā tu būsi vainīgs, un rehabilitācija apmaksās tu. Kaut kā tā. Tad, kad Bilants dziedāja Eirovīzijā, Plušķenko viņam slidoja apkārt. Aha, un tur visi gadījumi beidzās veiksmīgi. Tur bija mākslīgais ledus. Jā. Mārtiņ, bet tu saki par to dziedāšanu. Par dziedāšanu. Jā. Tu
Tu teici, ka Jā, Renāram kaut kas tur līdzīgs. Vai ne? Un tā es tā skaties, domāju, kas tur varētu būt Renāram līdzīgs, kā tas, nu, kā lai to balss pasaka. runāju. Jā, un tad, kad sāk dziedāt, tad arī es tā, ir jāiztais acis, varētu būt, ka Renārs dzied kaut kur. Iedot viņam kādu prātu vētras dziesmu, tev. Tā kā Renārs Kaupers? Jā, Renārs? es piekrītu. Jā, tas balss brīnišķīgi, tu arī viņu pārvaldi diezgan labi, un ja nebūtu tas dziedājums, tad arī tā līdzība nebūtu, man liekas, tik liela ar Renāru. Tādā ziņā viss brīnišķīgi. Varbūt var padomāt kādu prātu vētras dziesmu. Varam nogriezt to mūziku atkal, jā? Padomāt. Visi aiztaisa acis. Visi aiztaisam acis ciet, aiztaisam visi acis ciet. Kāds mūs sauc, tepat aiz stūra, no klusi daudzās pie palodzēs. Vēl bišķiņ, padzied vēl. Laid savus putnus ārā no būra, uz kurieni tie lidos, tur arī es. Paldies! Wow!